labs vakars ir saimiņīgi, ir visi mīlis, ir kas mums pavada. Jā, ir māsīti esam atnokuši arī uz kultūras pili, Tā. Par to, ka mums ir viens konkurss valsts neizadevēs. Svarīgs konkurss, ļoti svarīgs. Par Eiropas naudu gribējām izprecinot savieju meitu. Nu par ko, Nāki, tu pazari, nu kas jau ir vainas? Šmūka, tiku meita, ir pagodoja. Nu, nav loka, es esmu. Nu, mēs varētu jau šodien tā, nu, izsūdēt, tas ir, nu, izdūt, jā? Tā, es domāju, ka jau ir jau laiks neizdasīt, jo es atrūst citēt. Jā. Vēro jau vajadzētu piedrīz laiks, un tu kūti sākā. Tu gribi vēro, jā? Gribi pie vēro, nē. Man vajadzētu, kas man malātu saturāt mani. Oi, jā. Mani atkač, kad turi. Oi, kad turi, jā, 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 jā. Jā, ka tagad jau esi bazots. Nu, no, neko, mēs atpazavēsim šovakar, paņemsim tī, ar valnu sarunāsim. Nā, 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 Ja nav par jūmaņā, jūtu jū! Sorkons jau ir, bet nu jūtu vārdu, nu. Da, kurš ir labs? Nu, tad aizsūtiesim jau uz mežu lēkdumu palēst. Da, tā lēdzi, kas ir labs? Nu, da! Ā, nu? Nu, atsnocīsim. Es tev parodies īvītē. Pat! Nu, labi, tagad teikt lēkdumu. Centrīs izdod, ka tu to! Oj, kā izvēl! Visu? Atrūstnieks esi? A tev dzemnīki pateik? Nu tad cēnēsies ar loci. Loci studējā! Nu ar brilu loci! Brilu loci ir šūrēs tropīgs! Jem, jem! Tā, drūši, drūši! Kortīgi, kortīgi! Paņem, paņem! Ikvāli smutā! Nu? Nu, ko? Stiprus, ko? Tā gola, tā gola! Nu, spēlē lietējies tā! It kā loci jau ir svaris cēnē. Nu, da. Nu, tas nozīmē, ka mūsu meitu savā dēta zavarās. Oi, čūskas man nepatīk. Tas patikā čūskas. Kā? Tas nav. Nā, soki, labi, labi mums tu sūlē, tas labi. Tas nozīmē dosmi. Bet tas jau gribētu pasiūtēt. Nu, kā es jau kā. Labi, labi. Bet ko tu gatavu sēt? Bet ko tu tādu izdarātu varanu? Mūsu meitas labā. Es varu palikties trīs reizes. Es varu palikties Zaļo. Zaļo, jā. Zaļo. Nu, es domāju, mēs sēdēsim jū pēc to... Greidumu dziras, da? Jā, pēc to gribuļa dziras. Oi, kad es veju jauna, tad es nevienu nekribēju. Nā, es līdz jū. Nu, sākumā man. Bet, nu, es tevi gribu pa visiem balniem pasīvot, jā. Da, nā, pie visiem nevāk, es jau esi pie pošu. Pie vīņa, kad ir uz vītējo, tā. Da. Pie kāpēc. Pie kāpēc. Pie kāpēc.
Vajag, vajag. Karalīna ir izabatējusi